Re! Viss ēters ir te! Tāpat kā Latvijas slimnīcas un to uzņemšanas nodaļas, arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestas pandēmijas laikā pārdzīvojis smagu laiku. Ar lielu darbinieku slozi un sarežģītiem darba apstākļiem. Un patiesības labāk gan jāsaka, ka NMPD šāds darbs ir vienmēr. Iespējams, arī šī darba specifika neļauj viegli atrast darbiniekus. Pašlaik Latvijā vakantas gandrīz 2,5 simti vakanču otro ārstniecības personu amata vietas. Vai un kā tas ietekmē dienesta iespējas pilnvērtīgi veikt darbu, vaicāsim dienesta direktorei Lienai Cipulei. Labrīt! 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 Ja runājam par vakancēm, tad mēs tiešām ar to arī gribētu sākt. Kādi ir aktuālie skaitļi neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā? Cik ilgi šādas vakances arī pastāv? Vai tā ir tāda pēdējā laika iezīme, vai tas jau ir krājies vismaz pandēmijas gadu laikā? Jāsaka tā, ka vakances dienestā ir jau sena problēma, un raugoties uz to, cik daudz trūks darbinieku dienestā tajā brīdī, kad es uzsāku darba gaitas, mēs izstrādājām speciāli tam stratēģiju, kā mēs varētu rīkoties, lai uzlabotu personāla skaitu dienestā, uzlabotu dienesta operatīvos rādītājus, ja spēju reaģēt uz augstākās prioritātes izsaukumiem. Un jau toreiz izstrādājām virkni priekšlikumu, tostarp veicām vairāk pilotu projektus, kas arī skaļi izskanēja sabiedrībā par to, kā mēs varētu virzīties uz to, lai dienestā būtu pietiekams skaits atbilstoši kvalificētu darbinieku. Un jāsaka, jā, Covid laiks parādīja, ka darbinieku brigāžu nepietiekams skaits tiešām ietekmē dienesta reaģēšanas spējas, ietekmē to, ka pārējām brigādēm jāveic dubult darbs, un pašlaik esam atkal atsākuši sarunas ar Veselības ministriju par to, kā rīkoties, lai jau tuvākā laikā patiešām uzsāktu tos pasākumus, kas ir vajadzīgi, lai stratēģija tiktu ieviesta pilnvērtīgi. Jā, un par tiem skaitļiem tīri tā, lai varbūt iezīmētu to vakanču apjomu. Vakanču skaits ir ļoti mainīgs, bet kā jau ir minēts, tātad vairāk kā 246 otrās ārstniecības personas, tāpat dienestā trūkst arī ārsti, un īpaši arī jāuzsver, ka dienestā trūkst ārstniecības personas, kas strādā operatīvajā vadības centrā, ja pieņem izsaukumus un nodrošina brigāžu vadību. Otrās ārstniecības personas, varbūt vēlreiz atgādiniet, ko tas īsti nozīmē un kāds ir tas iemesls, kāpēc tieši šajā pozīcijā ir tas lielākais iztrūkums, tur acīmredzot atalgojums ir zemāks vai ne, un varbūt tas arī cilvēks atkūt. Jāsaka tā, ka dienestā ir definēts faktiski, ka brigādē būtu jābūt divām ārstniecības personām un autovadītājam. Pirmā ārstniecības persona var būt gan ārsts ar sertifikātu, gan neatliekamās medicīnas ārsta palīgs un vadīt brigādi, bet otrās personas faktiski līdz šim nav specifiski definēts pasākums. Tātad tur var strādāt medicīnas māsas, var strādāt ārstu palīgi bez sertifikāta. Liela praksa jau pēdējā laikā, ka šajās vietās strādā medicīnas studenti, kas jau beiguši noteiktu kursu apjomu. Tomēr jāsaka, ka tā nav specifiski kvalificēta profesija. Līdz ar to nevienmēr ārstniecības personām ir interese ilgi turēties šajā pozīcijā. Tātad viņi tomēr vēlas iegūt sertifikātu, kļūt par patstāvīgiem savu darba veicējiem. Un tas arī ir par iemeslu tam, ka šo ārstniecības personu faktiski trūkst. Un arī tas, ka mums veidojas brigādes, kurās brauc tikai viena ārstniecības persona ar autovadītāju, kas bija plaša prakse arī Covid laikā, ar galveno mērķi nodrošināt vismaz brigāžu skaitu. Tomēr tai ārstniecības personai, kas brauc viena un kurai faktiski izsaukumā nav šis asistējošais otrs cilvēks, viņi nevar pilnvērtīgi nodrošināt palīdzību. Līdz ar to mēs esam faktiski definējuši, kam jābūt būt kādām prasībām jāatbilst šai otrajai ārstniecības personai, un pašlaik ir runa par to, kā sagatavot šādus cilvēkus vai kā pielīdzināt, piemēram, studentus ar noteiktu pabeigtu kursu skaitu, noteiktai kvalifikācijai, lai viņi varētu strādāt jau pilnīgi pilnvērtīgās brigādēs. Vai to jūs paši dienestā varat kaut kā sagatavot, izglītot, pielīdzināt, vai tam tomēr ir jābūt atsevišķi? Izglītības iestāžu, izglītības programmu jautājums, tas ir, kā pie šī personāla resursa var nokļūt, strateģiski skatās. Tas, kas ir dienesta pusē, bija definēt, ka mums ir šāda vajadzība, kā darba devējiem, ka sabiedrībai nodrošināt brigādes, mums ir nepieciešama noteikts kvalifikācijas cilvēki. Nu, pašlaik, protams, paši mēs negatavojam, un līdz ar to mums ir jāveic milzīgs darbs arī ar Veselības ministriju, pārliecinot un pamatojot, ka mums tiešām ir vajadzīga šādas kvalifikācijas cilvēku dienestā. Un, protams, nākotnē mums ir jādomā par specifisku izglītības programmu, kas varētu notikt koledžās, kurās pašlaik sagatavo
ārstu palīgus. Mm-hmm. Kāds ir šis brīdis attiecībā uz noslodzi dienestā? Mēs zinām, savā ziņā vasara ir tāds traks laiks, ir atpūtas traumas, kas nāk tam līdzi, arī Covid skaitļi pieaug. Kā jūs raksturotu to šī brīža izsaukumu skaitu un to ikdienu? Pašlaik ikdiena ir ļoti saspringta, jo mums ir izveidojušies gan atvaļinājuma dienu uzkrājumi, jo mediķi ziemas laikā, pavasara laikā nevarēja doties atvaļinājumos un viņiem tiešām pienākas atpūta. Pašlaik ir tas laiks, kad tie, kas ir pabeiguši studējošie, vēl nav ieguvušas visas atļaujas, lai varētu startēt uz brigādēm. Savukārt tie, kas ir pabeiguši augstskolas un atraduši jau savus nākotnes darba vietas, dodas prom no dienesta. Tāpat dienestā personāla skaitu ietekmē arī izdienā aizējošie, un pašlaik vasarā jāsaka tā, ka tie, kas vēl ziemas laikā Covid pandēmijas dēļ turpināja darbu, lai palīdzētu dienestam, pašlaik arī dosies vairāk izdienā. Visi šie faktori, protams, ietekmē to, kā mums ir nodrošināt brigāžu skaitu uz līnijas un līdz ar to arī mūsu darbu. Slodze ļoti augsta pašlaik dienestā, tie, kas strādā ikdienā, protams, izpilda vairāk nekā, ja visas brigādes būtu nodrošinātas. Ietekmē slodze, bet šovam ļoti nepatīkam pašiem darbiniekiem, bet kāda ietekme uz to rezultātu, ko redz pacienti, uz brigāžu ierašanās operativitāti, uz izsaukumu laiku vai arī tas to ietekmē? Jā, un tāpēc mēs arī veicam papildus skaidrošu darbu ar sabiedrību, jo viena lieta, kas ietekmē šo te mūsu spēju reaģēt uz izsaukumiem, ir brigāžu skaits, un otra lieta ir šie izsaukumi, kuros mēs varētu nedoties, jo tajā laikā brigādes ir aizņemtas sev nepiemērotos izsaukumos un nevar tikt novirzītas uz augstas prioritātes izsaukumiem. Tad mēs pašlaik tiešām strādājam ļoti daudz pie tā, lai maksimāli atšķirotu izsaukumus. Atkal esam atgriezušies pie tādas informatīvas, sabiedrības informēšanas par to, kādos gadījumos tiešām mūs ir jāsauc, jo, protams, Covid laikā mūs sauca vairāk, tādēļ, ka bija gan ģimenes ārstu ierobežotas iespējas sniegt palīdzību, gan arī patiešām bija ļoti daudz tie gadījumi, kad bija pats pacients nevarēja izsvērt to infekcijas, teiksim, tā smaguma pakāpi tieši Covid laika dēļ. Bet, pašlaik mēs strādājam gan pie tā, lai maksimāli nodrošinātu brigāžu skaitu, gan lai samazinātu izsaukumu skaitu un brigādes varētu tiešām strādāt tikai uz augstas prioritātes izsaukumiem. Tad dispečeru sijāšanas darbs rūpīgāks vai kā jūs strādājat pie tā, lai varētu tos īstos prioritāros izsaukumus apkalpot labāk? Un starp citu arī jāpiebilst, ka tos, kuri ir nepamatoti, nevar saukt par nepamatotiem, bet par neatliekamiem. Neatliekamiem, jā, jo lielāko ties pacienti, kas vēršās dienestā arī ar neatliekamām situācijām, viņiem ir medicīniskās palīdzības, kaut kādas problēmas, vajadzīga palīdzība, viņiem ir veselības problēmas kaut kādas. Bet jāsaka tā, ka mūsu liels uzdevums, lai daudz mazāk mēs novirzītu šo darbu uz kādu cilvēkam pa telefonu, ir jāizšķir, ir vai nav šis gadījums neatliekams, tas prasa pietiekoši daudz gan laika, gan iedziļināšanos un patiešām tajā zvanu lielajā skaitā ļoti sarežģīti. Mums ir jāstrādā pie tā, lai sabiedrību izglītotu par to, kad tad ir jāzvana, lai šo zvanu tomēr būtu mazāk. Un tas ir tāds primārs pasākums darbā ar sabiedrību, paralēli nodrošinot konsultatīvo atbalstu, piemēram, ģimenes ārstu konsultatīvo tāruni, lai cilvēkiem būtu iespēja saņemt kaut vai informāciju vai specifiskas kaut kādas konsultācijas attiecīgi savam gadījumam, un viņi nenoslogotu lieki 113. Protams, ka dispečeriem ir ļoti liela atbildība pašlaik, un jāsaka arī brigādēm pietiekoši augsta, jo arī slimnīcu noslodze, kā jūs zinat, uzņemšanas nodaļas ir pārslogotas, un arī slimnīcas raugās mūsu virzienā, lai mēs veicam daudz rūpīgāk šo pacientu atšķirošanu, kas savukārt ir liela slodze arī pašām brigādēm. Bet ir tāda svarīga niansīta cilvēkus pārāk nenobiedēt un tā, lai tā pašcenzūra, ja tā var teikt, ko cilvēks pēc tam veic, varbūt, ka nav man tas izsaukums tagad tik vajadzīgs, nezvanīšu, lai tas neievelk otrā grāvī un tiešām cilvēks neatliek bīstamu veselībai svarīgu dzīvībai kritisku izsaukumu un tiešām zvana, kad vajadzīgs. Viennozīmīgi jāsaka, ka sabiedrībai ir jāmainās kopumā un jāpalielina pratība un izpratni par savu veselību, kā arī spēju sniegt pirmo palīdzību nelielu traumu gadījumu.
gadījumos, nelielu saslimšanu gadījumos, pašiem doties uz slimnīcu, tad, kad to var darīt pats, un atstāt dienas tikai tām situācijām, kad patiešām ir dzīvības un nopietni veselības apdraudējumi. Nu, piemēram, ja ir paralizēta viena ķermeņa puse, ja ir infarkta pazīmes, ja ir autoavārija, ugunsgrēks, kritiens no 4. Stāva, tad tās ir tās situācijas, kurās viennozīmīgi un tur nevienam nerodas jautājumi. Par visu pārējo tomēr cilvēkiem ir jāsāk mācīties, sazināties ar savu ģimenes ārstu, laicīgi sekot medikamentiem. Nevar būt izsaukums, kad, piemēram, man mājās nav predrudža medikamentu, un es tāpēc saukšu brigādi, jo man naktī nav ar ko mazināt savu temperatūru. Tāda gadījuma arī ir. Protams, un šis ir tas, ar ko mēs gribētu strādāt. Jo, protams, vienmēr būs situācijas, ka cilvēks jutīsies slikti, nevarēs saprast, kas tieši ir, un noteikti viņam ir jāzvan, un mēs viņu konsultēsim. Bet arī vajadzētu ar izpratni izturēties skatījumos, ja mēs sakām, mēs savienosim ar ārstu konsultantu, vai arī tad, ja brigāde ir izsaukumā, viņi neved uz slimnīcu visus gadījumus, pārliecinās par cilvēka veselības stāvokli un arī atstāja mājās. Nu, cilvēkiem, manuprāt, gan Covid laiks, gan Ukrainas situācija liek mums domāt par to, ka mums jākļūst daudz atbildīgākiem pašiem par savu gan drošību, gan veselību. Un, protams, tās situācijas, kad ir vajadzīga palīdzība, noteikti tā ir jāizmanto. Jā, jo, kā jūs teicāt, ir situācijas, kad jautājumi nerodas, un droši vien, ka tajās arī tad ir skaidrs, ka ir uzreiz zvans neatliekamajai palīdzībai. Mēs sakām lielu paldies par šī rīta sarunu, protams, vēlam veiksmi un izturību arī šajā saspringtajā laikā. Man šķiet, jūsu dienas tā gan darba vienmēr ir daudz, un tas vienmēr ir saspringts, bet paldies par darbu un tiešām tur mīkšķis. Paldies. Un trīsreiz situot pie koka par to rudeni, jā, bet par to tad runāsim tad pēc situācijas, ja tā tiešām mainīsies. Paldies, Karnās. Paldies. Paldies. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas direktora Liena Cipa.